Re, viss ēters ir te! Jā, bet šodien no pulksten pusdeviņiem līdz pusvienpadsmitiem pie Saeimas notiks akcija Izmanto savu sirdsspēju. Tās laikā deputāti pirms 14. Saeimas pirmās sēdes ir aicināti noteikt būtiskus sirds veselības rādītājus – arteriālo asinsspiedienu un pulsu, tādējādi simboliski pārbaudot gatavību no sirds strādāt valsts labā. Jā, pie Saeimas šobrīd ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Sazināmies ar viņu. Labrīt, Madara, vēlreiz! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šorīt atrodos pie Saeimas ēkas un iespējams jūs redzat, ka šeit arī kāds no deputātiem izmanto šo iespēju un pārbaudu savu sirds veselību, bet uz sarunas esmu aicinājusi biedrības par sirdi vadītāju Inesu Mauriņu. Labrīt, un sakiet, kāda ir šāda akcija? Jā, labrīt, labrīt. Šī rīta akcijas galvenais mērķis ir pastāstīt un parādīt mūsu jaunajiem deputātiem, arī droši vien ministriem, kādiem no viņiem arī veselības ministriem par to, kāda ir situācija mūsu valstī tieši ar sirds un asinsvadu veselību un šo slimību izplatību. Cik liela ir šorīt deputāta atsaucība un kādi lielākie riski, kurus jūs gribētu atgādināt tik vienam? Nu, mēs redzam, ka te laiku pa laikam pienāk kāds deputāts. Jāatzīst, ka daži no viņiem ir diezgan zinoši un jau paši prot daudz ko pastāstīt, bet šis galvenais mērķis šodien ir rast iespēju izmērīt asinsspiedienu, kas ir arī viens no izplatītākajiem riska faktoriem mūsu valstī. Tā ir faktiski tāda iespēja iekāpt pacienta kurpēs un saprast, kā tas ir, lai zinātu šos riskus, bet pats svarīgākais pēc tam rīkoto saulēcīgi atklājot un diagnosticējot. Un es varu parādīt te tos izplatītākos riska faktorus, kas ir mūsu valstī, ar tiem mēs arī cenšamies iepazīstināt mūsu Saeimas pārstāvis, jo ir augsts asinsspiediens vairāk nekā 30% Latvijas iedzīvotāji. Savukārt augsts CBL, jeb sliktais holesterīns, vairāk nekā 60% Latvijas iedzīvotāji. Un tas, kas ir būtiski, un tas, ko mēs vēlamies arī ar šo akciju atgādināt, ka sirds un asinsvadu slimības var lielā mērā novērst vai krietni attālināt saulēcīgi, gan diagnosticējot, gan nodrošinot ārstēšanās pieejamību, gan arī ar veselīgu dzīvesveidu, protams. Ko varētu darīt katrs savas veselības labā? Tūdaļ jau vaicāšu Sabiedrības veselības institūta direktorei Andai Ķīvītai Jurtānai. Labrīt! Un sakiet, kas tad ir tas, ko katrs var darīt savas sirds veselības labā? Šis ir ļoti labs jautājums, jo sirds un asinsvadu slimību profilaks ir ļoti, nu, jeb kā mēs varam novērst, no vienas puses ir ļoti vienkārši, no otras puses ļoti grūti, jo tie principi ir vienkārši. Pareizs uzturs, fiziskās aktivitātes, 30 minūtes katru dienu, pietiekams miegs, ja? Nu, tās viss ir tādi ļoti vienkārši padomi, bet nu, tagad ir jautājums, cik mēs, nu, katrs, ja mēs par sevi padomājam, cik no mums mēs viņus ievērojam. Kā sīkums, bet kas kopā veido liela lieta, jā, jo mēs esam pirmais nāves cēlonis Latvijā, ir sirds un asinsvadu slimības, un mums ir apmēram 5000 novēršamas nāves katru gadu, ja? Ko var novērst vai no ar profilaktiskiem pasākumiem, ko es tikko stāstīju, vai ar veselības aprūpi, ja? Mēs nu, tādā novēršamo nāvju ziņā mēs esam otrajā vietā Eiropā. Ja? Nu, tā kā jā, vienkāršas lietas, bet ar ļoti, ļoti lielu ietekmi. Mm-hmm. Vienam ne tikai deputātam, bet arī vienam iedzīvotājam būtu jāsāk ar savu asinsspiedienu un sirds veselības pārbaudi? Nu, jāsāk būt, es saku, ar pareizu uzturu un fizisko aktivitāti un tad klāt sekot līdz vēl savai veselībai, jo tas, ka mēs tikai mērīsim asinsspiedienu, tas neko nedos, jo mums ir jādara kaut kas, lai tas asinsspiediens būtu labs un tās ir tās manas minētās aktivitātes, jā. Bet viennozīmīgi laicīgi vērsties pie ārsta un veikt, nu, to, ko sauc par skrīningu, sekot līdz savai veselībai, tas arī bez šaubām ir ļoti